Un 24. februāris pirms gada ir viens no tiem datumiem, kuros mēs lielākā daļa atceramies ļoti skaidri, kur bijām, ko darījām un ko sajutām. Un lūk, kā šo dienu atminas šodien Rīgas ielās sastaptie. Vai jūs atcerieties, ko darījāt pagājušajā gadā 24. februārī? Atceros mājās ar tikko dzimušo. Man uztraukums ļoti liels un tā pirmā doma, ko ķert, ko grābt, bet patiesībā nav neko ķert, neko grābt. Es tieši tagad staigāju gar parku un skatos uz tiem mazajiem bērniem, kas tā nevainīgi skrien par to sniegu. Un liekas tā, nu vēl ar vienu nereāli. Kaut gads ir pagājis, vēl ar vienu liekas kaut kas vienkārši neiespējams. Nu viņam vienkārši jāuzvar ir, nu kur tad likties, nu? Tad tie bija 60. Gadi, kad es dienēju tur prom Uzbekijā, vai ne? Un tad Krievi man sauc par fašistu, vai ne? Tā kā man tas bija pilnīgi skaidrs, vai ne? Kādi viņi nostāja un kādi viņi vispār ir. Tas jau bija gaidāms, neko citu jau nevarēja gaidīt no tā riebēga. Es neticēju tam, ka tas tā varētu būt tīpaši mūsdienā. Un pirmā lieta, ko es izdarīju pazinīt tēvam, drusku vien nobijies. Un tā visa situācija. Man likās, ka tas ir vienkārši neticami, nu, ka tas nevar būt, ka tā ir kaut kāda kļūda. Viss, ko es gribēju, es būt mājās, jo es nezināju, lai kādā brīdī neuzkritīs arī mums kāda bumba pēkšņi, no kurienes ir savu neatspīt. Bija diezgan briesmīgi, kaut kādi 3 mēneši bija tādi, kad vispār neko nevarēja izpadarīt arī. Kaut kādā ziņā saliedē viss, arī nedaudz vairāk tu sāc novērtēt, kas tev ir vairāk apkārt. Izmisums. Samulsums, nespēja noticēt tam, kas notiek. Un šķita, ka pamodīsimies, un tas ir tikai sapnis. Nevar pierast pie nāves, nevar pierast pie vardarbības, nevar pierast pie nevainīgu cilvēku nāves un ciešanām.